Mūsu uzstādījums ir par to, ja tas ir atvērtais tirgus, kāpēc ir jāregulē kādu piedāvājumu un kas ir jānodrošina tirgotājiem. Jo viennozīmīgi Latvenergo jau šī klienta apkalpošanas kapacitāte ir. Viņa ir izveidota vēsturiski un viņiem jaunas lielas investīcijas nav vajadzīgas. Turpretī citiem jauniem tirgotājiem, lai nodrošinātu tādu pašu servisu līmeni, ir vajadzīgas salīdzinoši lielas investīcijas un tad jautājums, vai tās atmaksāsies. Tāpēc, manuprāt, loģiski būtu tas, ka jaunie tirgotāji nāk ar cita veida piedāvājumu, proti vai no zemāku cenu, vai īpaši izvērstu internetu risinājumu, bet ne ar zvanu centru vai klientu apkalpošanas centriem, kas ņem lielas investīcijas un uzturēšanas maksu.